Lai gan Latvija plāno ieviest eiro tikai 2014. Gadā, mēs jau tagad esam ļoti cieši saistīti ar eirozonu. Eiro ir galvenā Latvijas eksporta un importa norēķinos izmantotā valūta. Kopš 2005. Gada lats ir piesaistīts eiro. Tādēļ ir mazāks valūtas kursa risks un mazākas izmaksas darījumos eiro. Latvijas galvenie tirdzniecības partneri ir eirozonas valstis un valstis, kas savu nacionālo valūtu ir piesaistījušas eiro, piemēram, Lietuva un Dānija. Tādējādi mūsu tautsaimniecību jau pat labam ietekmē šajās valstīs notiekošais, tajā skaitā arī eirozonas parādu krīzes izraisītās sekas. Latvijas tautsaimniecību, kas ekonomikas globalizācijas apstākļos ir cieši saistīta ar eirozonu, neizbēgam ietekmēs citās valstīs notiekošie procesi, neatkarīgi no tā, vai mums ir vai nav eiro. Toties eiro priekšrocības varam izmantot tikai to ieviešot.